16.21. Darbarīgs. Darbs un darbarīgs. Darbs un darbarīgs. O, oh, man mīļā kāds ir. O, Jonika. Tā ļoti skaista dziesma par šoferiem, tieši par dangām un kupenām, kā ceļi skrien. Paklausies. Kur mums jābrauc? Braucam mēs. Lai arī kādi vēji pūš. Vai putekļos mēs jaucamies, vai putnas pārniem traucamies. Mums aizrit ceļā mūš. Es tev prasīšu tagad, Marta, skaidri es tev pajautāšu, uz kurien es tev vēdu? Tā kā Latvija ir maziņa, ai, nu tad mēs braucam pie viena mani pazīstam puiša. Viņš bija, man liekas, vēl joprojām arī ir ļoti labs montāžas režisors, bet viņam ir vēl viena papildus nodarbošanās, un tā ir darbarīku izgatavošana. Precīzāk sakot, cirvi zāģis ratos, pats virs kratos. A, tie ir tie džeki, kuriem ir... Tie zobeni video, tie cirvi video, Un kur tur 100 tūkstoši viņi tagad redzējuši. 260 tūkstoši noskatījušies. Ar plēšām un veseri aš bēgu var izkonkurēt mīrīgi. Tas ir rokas spiediens. Es jau neskalēju. Nu, bet ir tik un tā. Made in Letland. No made. Product of Letland. Handcrafted. Ar rokām taisīts. Ar rokām. Jākaps Dimiters, vīrs. Uz kuru var sagriezties. Nu, man visu laiku gribas teikt montāžas režisors, bet īstenībā tagad jāsaka... Es pārprofilējies. Pārprofilējies. Es esmu pārprofilējies. Un cirvi un kaltu speciālists. Jā, entuziasts. Entuziasts drīzāk. Amatnieks. To stāstu es esmu dzirdējis, ka tu savulaik esot gribējis pēc santām metodēm māju uzcelt sev. Pa lielam es to šobrīd vēl gan daru. Tad tev vajadzēja kaltu un slīmes? Nē, stāsts bija tāds, ka es diezgan tā jau kopš bērnības aizrāvos ar tādu vēsturi Latvijas un arhitektūru. Man patika Brīvos muzejā viss stūrīši, viss kaktiņi. Man patika viss tas, kā tas tika būvēts pa vecaišanu itei un no kā tas tika būvēts. Un svarīgi bija arī, ar ko tas tika būvēts. Un es pirms 3 gadiem pārvedu vienu vecu tādu, jau gan ir sabrukušu tādu vecu pirtiņu no Igaunijas pierobežas, no Valkas puses. Un es viņu sāku restaurēt, un es sapratu, ka man ir nepieciešamība pēc instrumentiem to darīt. Tad es atbraucu pie Kriša un teicu, Kriš, tu var man iedāvi viņam zīmējumus, es teicu, Kriš, tu vari uzkalt man tādu kalti, jo man tas ir, kas man ir bišķiņ pa mazu. Nu. Tavai ķepai? Manai ķepai pa mazu, un arī tam darbam, ko es gribu viņu izdarīt, ir pa mazu bišķiņ. Šis vēl nav no tiem vislielākajiem. Viņš teica, labi, tu te uzkaušu kaltu. Viņš man uzkauja kaltu, un es viņam tos visus uzzīmēju, kādiem viņam jābūt, un viņš man tagad atsūta to kaltu pa pastu, jo mēs dzīvojam atsevišķi citā vietā. Es viņu apstos, un es domāju, wow, nu, baigi labi sanācis viņam. Tad es uztaisīju to koku daļiņu, un tā sākās. Nu, tad mans pastījos viņu, es domāju, varbūt vēl kādām vajag bez manas tādas instrumentus. Nu, izrādās, ka amerikāņi ir vienkārši ļoti jau sen izsalkuši. Pēc tādām lietām ne tikai Amerikā. Ko viņi dara ar viņiem Amerikā? Viņiem Amerikā ļoti populāri. Viņi būvē mājas no ozoliem. Principā, nu, Anglijā vairāk no ozoliem, bet Amerikā mazāk. Viņi būvē milzīgi, no milzīgiem ozola brusām. Mājas, kas ir visi tā kā mēbeli tā māja. Viņi nav neviens nagls, viņi visi ir uz izkalumiem, uz savienojumiem. Nu, lai viņi savieno tādu nopietnu tādu brusu ar nopietnu brusu. Tad viņiem vajag arī tādus instrumentiņus, ko viņi to pēdējo pielīdzināšanas darbu, to salēto filigrāno darbu, visu veic. Krišs kaļs, un tu taistos kāds? Jā, krišs kaļa, principā krišs uzkaļ tikai, nevis tikai, bet izdara vissmagāko darbu, nu tā. Skatoties no fiziskā viedokļa. Jā. Un es parūpējos par to, lai viņam to vajadzētu darīt. Un šito tu klapējis, kamēr viņš paliks? Kādas tērauds tu ieliec, tādas īpašības arī tam nazim pēc tam būs. Jo Damaskas tērādam ir tā, ja no viņa uztais nazi, ja, tad viņam ir tieši griezošās īpašības. Jo lietojot viņu, ja, viņam mīkstākais slānis izdilst ātrāk nekā cietais, viņam veidojas mikrozāģītis. Līdz ar to, it kā viņš paliekot neāsts, ja, viņš vēl turpina it kā griezt, bet patiesībā viņš zāģēnies griež. Ja. Bet Sauronam, no kā bija zobens, viņam viņu mazās drumsliņās sasit. Nu, grazēm pavēlnē, kas ļaunākais. À. Nu, tur ir, tur jā, tur viņam vienkārši nepaveicās, domāju.
Es tevi tevi ir bail? Tev jādonā jābēc. Kaulējas taču ir Aiziet. Tā es it kā atzīmēju daudz no vidus centru. Sakalpiņus nevar, viņiem vajag radīt it kā tādu bezskābekļu vidu vai kaut kas tamlīdzīgs, lai neveidotos metāla oksīds. Un tāpēc, lai viņš neveidotos, mēs viņu apvērsim ar tādu pulveri. Tas tāds tagad metāla garšvielas. Saros laikos kalējiem bija mācekļi, ja, kas to lielo veseri cilāja un nu, citi. Tagad mūsdienās, protams, ir attiecīgi agregāti. Izkalt tādu gabalu kaut kur, lai 3-4 nažas sanāk. Teiksim, Damaskas to pašu sagatavoja skaļu vienu dienu. Nākamajā dienā es izslīpēju jau tos nažas. Aiznākamajā norūdu visu. Bez tam dod tālāk Jēkabam, kurš veido rokturs un maksas. Kur jūs to asumu dabūna? Tieši to ciru var bārdzīt vispārībā. Nu, var mēģināt, bet... Ai, nesanāk. Es būšu Sibīrijas bārdzinis. Zini to filmu, jā? Ko es te puiši šeit nodarbosies? Man bija svarīgi atrast sev tā nodarbošanos, kurš rezultātā es... Manī būtu gandarījums par to, ka es sevi atstāju kaut ko īstu un taustāmu. Es daudz gadus nostrādāju industrijā, kas ir saistīta ar video un ar kino un foto. Tu it kā rādi kaut ko un savu laiku pavadi, bet tā, ka tu pēc tam atstāji kaut ko tādu, kas pēc tam, piemēram, pēc 100 gadiem, ko tev bērni, piemēram, paņems un pateiks, jā, reku tētis man šito taisīja, vai tētis man reku šito gultiņu uztaisīja, vai bišķi man tāds vākums. Tētis man ar to siksnu. Uztaisīju nepēra. Uztaisīju siksnu nepēra. Nu jā, bet man radās tāds vakums pēc need to create. Bet to create tādā... Need to create. Mēs nesam saņēmām no viena Amerikas namdara tādu vēstuli, kad viņi teica, ka Amerikā namdara aprindā par Latvijas tērauda šobrīd tiek vairāk runās nekā pa Japāņu. Četras plāksnes bija, ja? Tagad ir pirmais sakalies, ir izveidot četri slāņi. Tagad es iezāģēju pa vidu, tagad nākamais etaps es viņus pārlocīšu un sakalšu atkal un izveidosies jau 8 slāņi. Šādi te stiepjot, pārlokot, sakaļot, katra reize slāņi dubultojās. Ja? Kaut kāds pie 7. Reizes laikam tur jārēķina, bet jau ir kaut kur pie 300 vai 400 slāņiem. Un ko no šitāda gabaliņa var uztaisīt, kas tur sanāk beigās nazīs? Ja? Principā no šitik liela gabala sanāk vidēji divināši. Lūk, un tagad metam ēze un nākamo sakalšanu taisam. Un pēc tam, kad nazis izslīpēts un norūdīts, ja, tad viņu iemērts skābē. Vai nu 30% sērskābē, ja, vai arī tur var ar elektrolīzes paņēmienu dabūt. Viņi vienkārši izkodina to rakstu ārā. Un tad, nu, jo tur tie dažādie tēraudi, dažādi kožās, nu, un tad arī parādās tas raksts. Ko tev pašam nozīmē pašam kaut ko uztaisīt pēc senas metodas? Maizi tu uztaisi, sulu iztaciņu, cirvi uztaisi, nazi uztaisi, siksnu tu uztaisi. Pa tām tradīcijām runājot, tas viss man interesēja kopš puikas gadiem. Un šobrīd, principā, es to savu interesu realizēju. Bet realizēju dzīvē pats apgūstot, mēģinot meklēt informāciju par to, kā tas ir ticis, kā, ja, piemēram, raudzēt maizi, kā uztept maizi, ja tev nav ieraugs, ja tev nav raugs mājā. Kas ir vajadzīgs? Tev ir 5 dienas jātais tikai ieraugs, tad tu maizi izcept. Tev jāsaraudzē piens, un tad jau jādabūna rūgušu piens, un tad tev rūgušpienā jāieliek ir milti, un tad tev jāgaida 4 dienas, kamēr tie milti ieskāpst, un dabūna pareizu raugu baktēriju. Man bija svarīgs tas viss process. Āmatniecība vispār es uzskatu, ka tā ir meditācija. Kad, piemēram, tu strādā, tu darbojies, tu nedomā par neko citu, tu esi tajā brīdī, tajā konkrētajā detaļā. Tu esi ar visu savu uzmanību. Ja tā ir tava kaislība. Tos būs instruments, domāju, noteikti pasūt tādi cilvēki, kas jūt to enerģiju, ko mēs ieliekam tajā instrumentā, un viņš, es domāju, viņš tālāk caur to instrumentu enerģiju tikai pavairo.